tagad viedokli par vienotības premjeras lemjoto straujumas valdības pirmajām 100 darba dienām jautāsim vienotības saimas frakcijas vadītāju Solvitai Āboltiņai. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Āboltiņas kundze. Tātad ekspo izstāde, pedagoga algas, ātrās palīdzības automašīnu iegāde. Šie ir tikai trīs piemēri no valdības visai skaļajiem un tā teikt plašu rezonanci guvušajiem lēmumiem, darbiem. Kā valdība jūsuprāt tikus galā ar izaicinājumiem šajās 100 dienās? Nu, manuprāt, valdība ir tikus galā ļoti labi ar izaicinājumiem, jo ļoti daudz no šajos jūsu minētajiem stāstiem tur ir ļoti daudz putas un tā patiesība pēc kāda brīža nāks gaismā, kāpēc viens vai otrs no šiem lēmumiem tik skaļi ir tiks pieņemts. Es vairāk skatītos uz tiem jautājumiem, kas ir ļoti svarīgi valsts nākotnē, valsts attīstībai, valsts pat izdzīvošanai, es gribētu teikt. Tā pirmām kārtām tie ir jautājumi par drošību. Un šī valdība ir spējis pieņemt budžetu, kurā ir vietas palielinājums drošībai, tātad vairāk nekā 260 miljonu vairāk drošībai, tātad ir stiprināta zemesardze, ir panākts valdības saruna rezultātā tas, ka mums šeit būs NATO pulcēšanās vieta. Ekonomikā tieši tāpat mēs redzam, ka to ietekmē gan ekonomiskā situācija Eiropā, gan Ukrainas karš, un tomēr valdība ir darījusi visu, lai šī ekonomiskā darbība mums neapstātos un turpinātos veicināt, mēģināt rast jaunas eksporta tirgus tieši tāpat arī jautājumā par enerģētiku. Arī par skolotājiem, nu, ir tas modelis nav viegls, tā ir liela sabiedrības daļa, ir dažādi viedokļi, bija šīs diskusijas par skolotāju algu publicēšanu, kas izraisīja skaļus skandālus, tā kā manuprāt, noris normāls darbs pie tam rēķinoties tajā, ka šai valdībai ir dubultslodze, jo mums ir jālēm ne tikai par tiem jautājumiem, kas ir svarīgi vienam Latvijas iedzīvotājiem. Mēs esam šajā situācijā atbildīgi arī par to, kas notiek Eiropā. Tas, kādā veidā ietekmēs, mēs visi gaidām šobrīd kādus sarunu rezultātus no Minskas. Mēs gaidām šobrīd tiks lēmts arī tālāk, kas notiks ar Grieķiju. Mēs redzam, tur ir jauna valdība, kurā jākal ir ekonomiskas problēmas, kā viņas tiks risināts. Tas šobrīd ir jārisina arī Latvijas politiķiem. Tā kā es tiešām vērtēju šo šīs valdības darbu ļoti pozitīvi. Vai ir kas tāds, kas arī jums valdības darbā ir sagādājis vilšanos šajās 100 dienās? Nu, ir zināmas lietas arī tajā lociņā, par kuru atbildes, tas ir zināmi tiesiskumi jautājumi, ir dīvaini lēmumi tiesas sistēmā par dažiem tiesnešiem, šobrīd tiek gatavoti dīvaini grozījumi piemeklēti konkrētam cilvēkam, kur groza vienam cilvēkam, ir arī šobrīd koalīcijā, protams, jautājums par to, cik mēs spējam būt populistiski un domāt par attīstību, vai mēs risināsim šodien jautājumu par noliktu atslēgu principu diferencēšanu, un tātad tādā veidā tomēr mēģināsim panākt, lai bankas kreditētu mūsu tautas saimniecību, lai bankas kreditētu jaunās ģimenes. Nu, nav, protams, jebkurā komandā vienmēr darbs, kas ir saistīts arī ar kādu grūtību pārvarēšanu, bet katrā ziņā valdības strādā. Kuram cilvēkam tiek piemeklēti šie grozījumi? Nu, tie grozījumi vispirms ir jāatnāk uz saimu, viņi tiek piemeklēti vienam konkrētam cilvēkam, kur viņam atbilstošs vecums, tiek piedāvāts grozīt atbilstošs vecumu kādam cilvēkam atbilstoši, nevis tam, kā ir šobrīd likumā. Ir izteikts versijas, ka Zaļo un Zemnieku savienība vēlas lielāku ietekmi koalīcijā un iespējams pēc prezidentūras beigām arī premjera krēslu. Vai jūs to jūtat? Nu, protams, jautājumi, kas saistās visu Latviju, varēja vērot cirku, kas notika pagājušajā nedēļā saistībā ar atklātu vai aizklātu prezidenta ievēlēšanu. Nu, arī šobrīd pagājušajā nedēļā mēs vienojāmies par to, ka mēs virzīsim šos grozījumus, kas attiecās no atslēgas principu. Korekti izpildījām savu koalīcijas partneru lūgumu, uzrunājām arī opozīciju, piekrita, sestdienā ir notikuši dīvainas sarunas, kurā pēkšņi opozīcija vairs nav gatava piekrist un nepiekrīt arī Zaļie Zemnieki. Ir, protams, tas, ka ir šogad jāpārvēl Latvijas valsts prezidents, to, ka tad prezidents ir tas, kurš nominē premjeru, šādas lietas ir redzamas un ir jūtamas.
Bet katrā ziņā var apstiprināt no vienotības puses. Mēs redzam, ka laimdotais straujumai ir jāstrādā turpmākos 4 gadus. It sevišķi situācijā, vēlreiz uzsvēršu situācijā, kad blakus notiek karš, ir svarīgi, lai valdībā katrs cilvēks būtu savā vietā, lai komanda strādātu un apzinātos, ka mēs atbildam par drošību iekšējo ārējo un pirmām kārtām par to cilvēku drošību. Tad koalīcija, jūsuprāt, ir stabila? Šī ir vienīgā iespējamā koalīcija, lai kādas ir spekulācijas ar matemātiku, tiešām uzskatu, ka šī ir vienīgā koalīcija. Personīgi uz vēlēšanām gāju un aicināju cilvēkus balsot par šo koalīciju, un tas ir mūsu pienākums pierādīt, ka mēs spējam kaut kādas sīkas iekšējas politekonomiskas intereses, kas varbūt ir kādai no partijām nolikt malā un strādāt Latvijas sabiedrības labā.